Par godu Latvijas valsts simtgadei Salienas kultūras namā atklāta izstāde 100 Latvijas putni. Ekspozīcija pārsteidz ar savu daudzveidību. Šeit var redzēt izšuvumus, adījumus, zīmējumus un kogriezuma darbus par konkrēto tēmu. Pie ekspozīcijas izveides strādājuši gan vietējie iedzīvotāji, gan arī citu novadu un pagastu pārstāvji. Mēs sarīkojam šo izstādi veltītu Latvijas simtgadei, tieši 100 Latvijas putnus. Nu, un domāju, ka šeit pat ir vairāk nekā 100 putnu. Mēs piedāvājam piedalīties izstādē tieši novadus, pagastus, pilsētus, kuru ģerbjoņiem ir putni. Mums daudz no mūsu Salienas pagasta ir darbu, pārsvarā nu, bērni vai amatnieki. Un vairāk tur mums ir puce, jo tas ir mūsu nu, tāds nu, simbols. Ļoti daudzu Latvijas novadu un pašvaldību ģerboņus rotā putna tāls, un runa nav tikai par administratīvajām teritorijām ar putnu nosaukumiem, kā piemēram Gailīši vai Gulbene. Piemēram, Demenes pagasta ģerbonī ir attēloti divi stārķi – ģibuļu, bezdelīga, bet Preiļu novada simbols ir krauklis. Tas viss un vēl vairāk tika atspoguļots arī ekspozīcijā. Īpaši dažādajās tehnikās veidoto putnu tēlu vidū ir vizāžistes Anitas Drozdovas uzbūrtais putna tēls. Mans uzvārds palīdz radīt putnu tēlus. Esmu Drozdova jeb Strazde, tāpēc man gribējās izveidot šo neparasto putnu – Strazdu. Pasākums tika atklāts ar vokālo un deju kolektīvu līdzdalību. Priekšnesumos arī tika atklāta ar putniem saistītā tematika. Pēc portāla Putni LV sniegtajiem datiem savvaļā Latvijā mīt 365 putnu sugas, tostarp arī Latvijas nacionālais putnis Baltā Cielava. Kāds ir tavs mīļākais putnis? Ērglis. Kāpēc? Jo tas ir tik liels. Baltais starkis. Ērglis. Tāpēc, ka tas ir skaists. Cita starpā par neoficiālo Salienas simbolu tiek uzskatīta pūce, kas saistāms ar rakstnieka un ornitologa Kārļa Griguļa darbību, kurš dzimis un bērnību aizvadījis tieši Salienas pagastā. Viņš bija unikāls cilvēks. Viņu sauca par audiodidaktu, jo viņš varēja atdarināt jebkura putna balsi ar stabules vai savas balsas palīdzību. Putni viņam ēda no rokām. Tā arī viņš aizvadīja savu dzīvi, veica ļoti daudz ornitoloģisku ierakstu. Viņš ir viens no dibinātājiem arī Latvijas, un mēs ar viņu ļoti lepojamies. Piemenekli, kas uzcelt Salienas pagastā par godu pazīstamajam novadniekam, rotā pūce – gudrības un vieduma simbols. Tieši tādēļ Salienas iedzīvotāji šo pūcu dēvē arī par savu amuletu, jeb aizsargājošo dzīvnieku. Evika Muiznieca, Alksandrs Kristovs, Dotcom televīzija.